Tā gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies šajā rīta stundā 5. psalmā, kura ievads ir zīmīgs nosaukums, proti paļaušanās uz to kungu cīņā pret ienaidniekiem. Uzklausi manus vārdus, kungs, ņem vērā manas nopūtas, manu skaļo saucienu dzirdi, mans valdnieks un mans dievs, jo es gribu tevi pielūgt. Kungs, uzklausi manu balsi jau agri no rīta. Rīta stundā es tev gribu nest savu upuri. Tu neesi Dievs, kam patīk bezdievības pilna cilvēka daba, kas ļaunu dara, lai netuvojas tev, kas ir lielīgs, lai nerādas tavās acīs. Tu ienīsti visus ļauna darītājus. Tu pazudini tādus, kas runā melus. Tev riep ik viens, kas izlai asinis un dara viltu. Bet es drīkstu nākt tavā namā pēc tavas lielās žēlastības, pielūgt tevi bijībā tavā svētnīcā. Kungs, vadi mani pēc savas taisnības, manu ienaidnieku dēļ, dari līdzenu manu ceļu, kad mani vajā. Jo viņu mutē nav patiesības, viņa sirds pilna ļaunuma, viņu rīkle ir atvērts kaps ar savu mēli un slaivo. Lietas, lai viņi sapņas savos padomos, kungs, atstumtos par daudzo noziedzību dēļ, jo viņi sapceļas pret tevi. Bet priecāties par visiem, kas cerē uz tevi, ar vienu viņi priecāsies, kad tu viņus pasargi. Lai mūžīgi gavilē un priecājas par tevi, kas mīl tavu vārdu. Jo tu, kungs, svētī taisno un pušķo viņu ar žēlastību, kā ar bruņām. Āmen. Panākuši šajos pēdējos gados, tiks samalts ar smagām kalpiem. Lai asins traumas plūdīgi apstāv no jauna arī mūsu tēvu zemi. Kauj, bet gan no tā, kas nomaitā garu. Šobrīdējā komunistu armijas muskuļu demonstrācija vēl ne tuvu nav patiesa cenšanās samalt pīšļos jebkuru citādāk domājošo, kuram komunisms ir ļauns, murgs, nevis kā tiem gribētos leknas ganības aitu barām. Pagaidām tā ir cīņa ar mūsu garu. Bet to gan, acīm redzot, nesaprot Kremļa barvedis, ka katrai spēlei ir savi noteikumi, ka pret garu jebkas materiāls ir bezspēcīgs, un gara zobens ir neuzveicams, ir īpaši, ja to cilā miljoni. 14. janvārī mums visiem labi zināmie darboņi organizē savas akcijas Domlaukumā. Kas tām sekos, to mēs nezinām. Tāpēc smelsimies šodien spēku un gara enerģiju tautas manifestācijā mūsu likteņupes Daugavas krastos. Mums ir jāsaprot, ka šajās dienās tikai absolūta vienotība spēj stāties pretīm dzelzs bruņām. Un viss pārējais šobrīd ir mazsvarīgs. Varbūt ne īsti pareizā cenu politika, varbūt ne īpaši pareizie nodokļi un to apmēri. Gan viss pārējais, ja mēs spēsim noturēties un iegūt patiesu savu zemes brīvību, tad šīs lietas būs pietiekami laika nokārtot. Šobrīd jautājums ir patiesi hamletisks – būt vai nebūt Latvijas zemē un Latvijas tautai. Tāpēc būsim stipri un nelokāmi, nekļūsim par kangariem uz pāris dienām biezākas sviestu kārtas dēļ. Visa pasaule mūs šobrīd atbalsta, visas pasaules acis ir pievērstas Baltijai. Vakar mūsu baznīcas konsistorija saņēma arī zvanu no Zviedrijas. Zvanītājs bija bīskaps Svenungsona kungs, kurš paziņoja, ka arī Zviedru baznīca ir kopā ar mums un novēlēja būt sirdīs un garā stipriem. Mūsu baznīca par stāvokli Baltijā tāpat vakar ir paziņojusi visām pasaules kristīgajām zemēm. Tās lūgs kopā ar mums. Liec atrast mums klusuma brīdi, kungs,
kad lūkšanā varam runāt ar tevi, uzklausīt tavas domas, saņemt padomu un spēku no tevis, staigāt šīs pasaules putekļu pilnajos ceļos un tomēr palikt tīriem. Āmen. Lūksim Dievu. Kungs, mūsu Dievs, mēs atceramies iepriekšējās dienas, kad izcietām smagu ciešanu, cīņu, gan saimos, gan pārbaudījumos, paši pakļauti izsmieklam un vajāšanām, gan kļuvuši par tāda veida piemeklēto līdzdalībniekiem. Mēs esam cietuši līdzi cietumniekiem, mēs paši esam bijuši cietumnieki, mēs esam raudājuši par mūsu brāļiem un māsām, kas tapa izrauti no mūsu vidus. Mēs tevi lūdzam, ak, Dievs, piedod mums, ja no mūsu pašu tautas nāca bezdievīgi cilvēki, kas palīdzēja šiem apokaliptiskajiem jātniekiem parādīties mūsu tēvu zemē, žēlo mūsu tautu, lai tur mazinātos netaisnības vara, lai mūsu tauta izturētu un uz tevi paļaujoties, atkal pieredzētu labākus un laimīgākus laikus. Mēs tevi lūdzam, ak, Dievs, stāvi klāt taisnības dēļ vajātiem, kas cieš nevainīgi. Esi pie tiem, kas nes kādu nastu kā Kristus, mūsu pestītāja liecinieki. Palīdzi mums visiem bēdās un grūtumā, iepriecini noskumušos un atbrīvos saistītos. Uzlūko, Kungs, mūsu tautas postu, sargā mūs visus, lai mūsu tauta nepaliktu bez tavu vārdu gaismas, spēka un ieprieces. Liec arī mūsu pretiniekiem reiz atzīt savus maldus un atgriezties, dziedini viņu aklās acis, lai viņu redzētu postu, kādu tie nodarījuši, nožēlotu savus grēkus un meklētu piedošanu pie tevi. Jo tu vienīgais vari piedot svētā gara zaimošanas un asins grēkus. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs, lai mūs svētī un pasargā, tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs, tas Kungs, lai paceļ savu svēto vaigu uz mums un dod mums savu mieru. Āmen. Un pirms ceļa vienosimies mūsu tautas lūkšanā, dziedot Dievs svētī Latviju. Oh
Laimīgu ceļu visiem! Vienu mazu uzmanību vēl, ja ceļā armijas patruļas, armijas mašīnas, armija. Tādā gadījumā lūdzu saglabāt mieru, neielaisties ar armiju nekādās domstarpībās, neizraisīt strīdus, ķīviņus, nedot provokācijām nekādas iemeslus. Ja mūs apturēs kaut ko pusceļā Jūrmalā, turpināsim ceļu ar elektriskām vilcieniem. Ja mūs apturēs pie Rīgas, iesim kājām. Telefonu numuri, sakari ar Rīgas radio, ar centru mums ir. Saglabājiet mieru. Vēl ko gribu pateikt, kad vakar bija ieradušies arī pārstāvi no Ļeņingrādas demokrātiskām kustībām. Un šodien pulkstenis 14. Ļeņingradā pilslaukumā notiek arī manifestācija. Я думаю, что Это стол, да. выступление или... Protams, šajā situācijā, ja varam palīdzēt tikai paši sev. Bet mums ir jāatgriezās arī pie pašai. Latvijas Republikas augstākā padome jo mēs garantēsim Latvijas iedzīvotājiem lielāku drošību un lielāku iespēju, ka pēc īsāka laika katra valsts gribētu neatkarīgi nostiprina un pret. Mēs izmērķam agresiju pret Latvijas, Lietuvas un Igaunijas tautām. Augstākās padomes ēkā 3 deputātus, pārējie visi, kas vēlās, dodāt uz manifestāciju 11. novembra Krasmalā. Jo ir palikušas 5 minūtes līdz manifestācijas sākumam, un kurš vēlās varētu piedalīties. Un pirms tam mums savīgi ir jāpieņem vai nav jāpieņem šis aicinājums un jānobalso par to. Un ko padarīsi? Nav līdzējusi mācība Tbilisi, Baku, nav līdzējis nekā. Kalns, smirks un balts, es esmu liecinieks. Kungs
Tu esi atņēmis manus dēlus un padarījis par karavīriem. Kungs, tu esi atņēmis dēlus spāņiem, somiem un īriem. Un zobenu devis skaistu un vairogu cēlu. Ar slavu un godu tu esi maitājis manu dēlu. Kungs, tu esi tiem svežzemju skaistules piesolījis. Savus likteņu upes Daugavas malā, lai atkal paši sev, visai pasaulē, pateiktu to, atklāti, skaidri, demokrātiski, par ko mēs domājam, uz ko mēs ceram, ko mēs mīlam un ko mēs neieredzam. Atcerēsimies tādu savu vēlmi veidot savu valsti. Katrai tautai šīs tiesības ir dotas, un katra tauta ir tiesīga veidot savu valsti. Un tāpēc visi pārmetumi par to, ka mēs pēc 4. maija deklarācijas esam rīkojušies prettiesīgi, neparātīgi vai kā citādi, tas viss liecina par to, ka nav saprasta elementārā, pati elementārākā tautas vēlme, lai viņai būtu sava valsts un lai šī valsts veidotu viņa pati un lai šī valsts viņu aizsargātu. Kā mēs esam veidot tos kapus pieminat, kur savus varoņus atstājat. Kad pagurst prāts, kad atkrīt rokas, pieminat savu varoņu mokas. Ir vārds saukts tomēr, to pieminat, kad visus jau nomāktus domājat. Bet nenāks tas laiks, to neredzēs, kad slogas smagums mūs nospiest spēs. Bez spēka rokas mums nenoslīgs, kaut sāpēs un badā iekšas tvīks. Mums sirdis cietas var spiest un spiest, tas spiestas, māktas, vēl tomēr briest. Mums vārds ir tomēr, to pieminat, kad visu jau nomāktu domājat. Var zibens spērt, var vēguņus lūgt, mēs neņemsim ceļos, lai žēlo, lūgt. Mēs neļemsim kaklus
Nē, apakšā būs vajag. Viņš uz skārta noteikti leju. Pareizi. Suņi mums sola, ka gaļas gabalu iedošot. Redz, ko samēra. Polkadies avīzēm nav papīrs. Maniem vēl vairāk uzpūst reiks, lai mēs pāri. Viņš jau nesīs. Dzīves vietā mums ir tukši naudas maciņi un tuvojas bats vārdu tiešā nozīmē. Varētu jau staigāt arī pastalās, bet tikai tad, ja pastalās staigāt arī parlamentārieši un valdības vīri. Mans mazmēdz danco pastalās ļoti labi viegli kāju. Taču viņi ir parūpējušies, lai apsolītā paradīze sagaidītu vienīgums pašu. Augstākā padoma 90. gadā Latvijas tautām izmaksāja 852 000 rubļu. Šogad plānots iztērēt 6 684 000 rubļu. Esam pat aizgājuši tik tālu, ka viceprezidents mudina uz streikiem un valdība gatava par to maksāt. Ne jau no savas, bet no tautas kāds. Jūs kārtējo reizi aicina paciesties, savilkt jostas, lai to darītu vispirms parlaments un valdība. Pietiek mānīt tautu cenu paaugstinājumu, jāatrod līdzekļi no Latvijas Republikas budžeta, nevis no darba cilvēka vajag. Vislabīt, visi sabiedrības labi. Visiem apspiestības gadus simtaņiem.
rīkojas un brauka pa Rīgas ielām jau 3. dienu un naktī. Mierīgi veidojot kolonas, nesteidzoties, virzīsimies uz Vanš tilta pusi, pa Noliktavu ielu, uz Voldemāra, Lāčpļeša, Krišjāņa barona ielam, pa Aspāzijas bulvāri, gar Brīvības pieminekli, un tad izklidīsim Esplanāde un Vermanda. Sveicienu kritisajiem vainagu Maiks Putnis, Garmāks Maiks Putnis, helikopters, ko sūtīja. Garmāks slidināja šeit ir demonstrantiem un izmētāja lapiņas. Ar parakstiem Vislatvijas glābšanas komiteja, kurās bija Latvijas Uzmanību. Manifestācijas dalībnieki tiek lūgti veidot gājēju kolonu, palaist no tribīnēm orķestri un runātājus līdz Muitas ielas sākumam aiz Vanšu tilta.